Re, viss ēters ir te! Veselības sistēma atrodas katastrofas priekšā. Tā Latvijas ārstu biedrības sasauktā preses konferencē brīdināja vairāki veselības nozares pārstāvji. Straujais COVID-19 pacientu skaita pieaugums draud paralizēt slimnīcas. Līdz ar to ārsti prasa valdībai ātri pieņemt striktākus ierobežojumus, kas būtu jātiecina arī uz vakcinēto sabiedrības daļu. Plašāk stāsta Māris Klūga. Aizvadītā nakts neatliekamos medicīniskās palīdzības dienestam bijusi smaga. Mediķi bijuši spiesti braukās ar trim slimnīcām un meklēt, kur vēl ir brīvas vietas no skābekļa atkarīgajiem COVID-19 pacientiem. Kā norāda dienesta vadītāja Liena Cipula, slodzes dēļ šodien mainīts izsaukuma izpildes algoritms. Un turpmāk zvanītājiem, kuru dzīvībām briesmas nedraud, dienesta brigāde var atteikt. Šeit pirmām kārtām ir, teiksim, sitiens pa traumām, temperatūrām, druģiem un hipertenzijām. Pie bērniem, protams, mēs dosimies, bet arī akūtas sāpes vēderā varētu būt tāda situācija, ka mēs lūdzam pacientu ar taksi doties uz slimnīcu, jo mēs uz tādu izsaukumu varam nedoties. Veselības ministrs Daniels Pavļots vakar ziņoja, ka 20 dienu laikā stacionēto COVID-19 pacientu skaits varētu dubultoties, pārsniedzot 1200. Rīgas Austrumu Klīniskās universitātes slimnīca no nākamās nedēļas daļu pakalpojumu vairs nesniegs un operācijas pārcels. Ārsti brīdina, ka COVID-19 radītās pārslodzes dēļ cietīs arī pacienti ar citām slimībām. Ir jāpārstrukturizē praktiski visu nozaru darbība. Tas nozīmē, ka plānveida palīdzība slimnīcās nevar tikt organizēta. Tas nozīmē, ka cilvēki ar citām akūtām slimībām, kā piemēram akūtām ķirurģiskām slimībām, miokarda infarktiem, cerebrāliem insultiem un citām, kur ir neatliekami un steidzami iesniedz palīdzība, tas notiks novēloti. Rīt krīzes vadības padomes sēdē politiķi ar dienestiem turpinās spriest, kādi soļi speram, lai COVID-19 izplatību nobremzētu. Infektologs Uga Dumpis teica, ka cilvēku kontaktēšanās jāsamazina uz pusi. Turklāt ierobežojumi sākumā jātiecina arī uz vakcinētajiem iedzīvotājiem, kuri, lai gan retāk, tomēr arī saslimst ar vīrusu. Mēs tiešām aicinātu tātad politiķus visaugstākā līmenī tātad rīt pieņemt šos nopietnos lēmumus. Savādāk vēl vienas nedēļas šāds stāvs saslimstības kāpums novedīs pie pilnas katastrofas. Dumpis teica, ka jāierobežo cilvēku kustību un pulcēšanās, tajā skaitā tā sauktie zaļie pasākumi, kuros var piedalīties tikai vakcinēti un slimību pārslimojuši cilvēki. Māris Klūga, Latvijas televīzija.